Bet pūtēja instrumenti šodien pieskandina Latvijā Ogri, kur vēl vakarpusē turpinās pūtēja orķestru konkursa fināls. Un tajā noskaidros pašus labākos no šogad gaidāmo vispārējo dziesmu un deju svētku orķestru dalībniekiem. Finālā piedalās 14 pūtēja orķestri no visas Latvijas, katram finālistam izpildot vienu obligāto skaņdarbu no gaidāmo svētku repertuāru un vienu vai vairākus brīvas izvēles skaņdarbus. Plašāk Vita Sansrats sižetā. Ogres novada kultūras centrā šodien skan mūzika. Vēl pirms gaidāmā uznāciena konkursā nelielu mēģinājumu un sapulci sarīko Dobeles pilsētas kultūras nama pūtēju orķestris. Ir nedaudz pieredze jau un Henri tu laikam pirmo reizi pūtēju orķestri. Bet esmu draugs vairākas reizes un forši. Kāds tev sajūts gaidot tos? Eksotisks ļoti gaidu, Jūlija, jā. Varēs izspēlēties, es domāju, uz pilnu klapu, jā. Kolēģi satikt citus un pamācīties, kā citi spēlē un uzvedās. Katrs orķestris šodien spēlē vairākus skaņdarbus. Kamēr dobelnieku uz skatuves, aizskatuvē savu kārtu gaida pūtēju orķestris ar nosaukumu Tālavas taurētājs no Rūjienas. Nu, kādām sajūtām kāpsiet šodien uz skatuves? Ar vienu notaļu pozitīvām, tādām, kā apmēram mūsu hokejisti, tā arī mēs. Dziesmu svētki ir īpašas emocijas. Noteikti. Priekšnesumus bez maksas var vērot tik viens mūzikas cienītājs, orķestra dalībnieku ģimenes un nopietna žūrī, kas seko līdzi nevien ar ausīm, bet arī ar acīm nošu lapās. Mums starptautiskas žūri ir kolēģi no Somijas, Lietuvas, Igaunijas un vērtēsim pēc tiem kritērijiem, kas mums ir aprakstīti, bet, protams, ka tas darbs ir diezgan smags. Šeit ir viens obligātais skaņdarbs un brīvs izvēles skaņdarbi. Un emocijas pēc nokāpšanas no skatuves patiešām ir iespaidīgas. Fantastiski. Cik ideāli vien varēja būt. Neko nenokļūdījos. Orķestras skanēja fantastiski. Nu, tad jau drīz dziesmas svētki. Jā, tu viņā gatavojies jau nākamajā skaņdarbi dziesmas svētkiem. Kopu gabali un būs. Esat bijis pats iepriekš jau dziesmas svētki? Jā, šie būs piektie, ieskaitot arī skolēni. Tā, kā... tā tik turpināt. Un atgādināšu, ka pats dziesmu un deju svētku sākums gaidāms jau šī mēneša izskaņā. Vita Onstrēt, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.